180. sērija. Aizviņa, tu esi augšā? Jā. Kafija galdā. Paldies. Hello. Vai, Mirdziņa, ļoti labi, ka tu pat piezvanīji. Es saprotu, mums steidzīgi visām dāmām ir jāsanāk kopā. Jā. Es Valter Maigai jau piezvanīju, Aizviņa arī ir ar mieru, jā. Tad rīta pēcpusdienā, jā? Nē. Šoreiz tās nav veselības problēmas, tās ir garīgās. Saproti, mums būs jārastē dvēseles. Pasveicini Dalbiņkundz no manis. Tev sveiciens no Aizviņas, jā? Jā, nu redzi, tā iznāk, jo viņa šonakt nakšņoja pie mums. Jā, nē. No dzīvokļa viņa vēl pagaidām nav izlikta. Mirdziņa, es esmu labprātīgā trimdā. Jā. Viņa saka, viņa nekā nesaprotos. Es domāju, ka viņa nekā nesaprotos. Jā. Atkal tu te sēdi ar tiem lakstiem. Sveiks. Nu, sveiks. Redzīju, man tev atskaits nebūs jādod, kur es sēžu, ar ko es sēžu. Mēs dzīvojam brīvā valstī. Nu. Skaties, ka tev neiziet tāpat kā man. Tā mūsu probuhiena man atkal gandrīz pa kroplu pataisīja. Jā, nu tas ir jautājums, kurā mēs varētu abi vienoties bez komplikācijām. Tā vicena patiešām nav pa pilnu ņemama. Jā? Bet kā tad tu vien neņems pa pilnu, ka šī teva slota nāk virsū? Es gandrīz am mokam izglābos. Pagad. Gaidi savu draudzenīti? Jā. Mēs ar Tibēriju dosimies uz zooloģisko dārzu. Mana viešņa ir noilgojusies pēc dabas. Ak, tā. Nē, nu jā, ko vajag tad? Vajag, jā. Pagaid, bet pēc tam jūs tā atkal būsit atpakaļ, vai ne? Nē, nu pēc pusdienas mēs iesim uz vietnamiešu restorānu. Pagaida, bet kāpēc tev tā interesē mans dienas režīms? Nu, piedod, Elmāriņ. Tavs režīms mani neinteresē nevis mazākajā mērā. Beigās izrādījās, ka tai istabiņā ir iekrampējušies tie mūsu bērni. Es nekā nesaprotu, kā tas varēja notikt. Bet viņi neko nestāst, viņi tikai smēja un tā un ķiķinās. Nē, kaut kāds āķis tur noteikti ir. Jā, bet, zini, kāda tā vietnamieta izskatās? Ui. Es taču viņu nemaz neesmu Ļoti īpatnēji tāda. Un skaties, ka nepazūd atkal. Vai nē, tagad viņa vēl guļ, bet es viņai stingri noteicu, lai viņa ziņo par katru savu kustību ārpus mājas. Citādi paskatīs, kas sanāk. Pareizi, mīļo žencī, paldies. Man ir jāiet pārģērbties, jo jāiet pārbaudīt, ko tas mans bēglis dara, ka nav nomiris badā. Jā, badā. Es nezinu, ženi. Un ja nu viņš vēl šonakt taisās bēguļot, nu tad man ir vēlreiz jālūdz tev tās naktsmājas, ko? Droši. Jā? Klausies, tu saki viņam, lai viņš mierīgi nāk mājās. Kaut gan tu jau man esi izdevīgāk. Tu tak nekā nēd, tā kā cālīts. Labdien! Sveicināti. Jūs laikam esat tā persona, ar ko man būtu jārunā. Jā, es tikai nezinu, kādēļ. Tu par pazudušu ārzemnieci. Piedodiet, bet tas vairs nav aktuāli. Tad jūs vairs negribat, ka mēs viņu meklējam? Nu jā, nu tam jau nav nekādas jēgas. Nē, nu nav tik traki. Mēs esam viņai jau uz pēdām. Tikai... Nu jā, ziņa nav sevišķi iepriecinoša. Pēdējo reizi viņa redzēta kādā benzīnu uzpildes stacijā kopā ar vieglas uzvedības jauniešiem. Nu, tās ir absolūtas muļķības. Tibērijā nav nekā kopīga ne ar narkomāniem, ne ar prostitūtiem. Tas ir pirmkārt. Un otrkārt... Apstāsimies pie pirmkārt. Es neesmu teicis, ka viņa būtu redzēta kopā ar pazibenēm. Viņa bija kopā ar rokeriem. Kādiem vēl rokeriem? Tie ir cilvēki, kurus vieno kopēja kaislība uz motocikliem. Esiet bez rūpēm, mēs jūsu ārzemju viešņu atradīsim. Bet tas nav vajadzīgs. Nu, es neko vairs nesaprotu.
vakar jums aiz pārdzīvojumiem esot piemetusies migrēna. Un šodien jūs vairs negribat viņu redzēt? Cienieties jūsu pūles, atrast šo būtni pilnīgi veltīgi. Pilnīgi veltīgi. Tāpēc, ka viņa nekad nav bijusi pazudusi. Tas ir pārpratums. Es jums zvēru, ka Tibērija nekad nav atstājusi šo māju. Nē, nu patiešām, nu baigi smukais ķitels. Tas nav ķitels, Leonīd. Tas ir rīta svārks. Nu, bet tas tak ir tik foršs, kā to var staigāt visu dienu. Klausies, kur tu tādu rāvi? Tu jau man nestāst, kur tu rāvi to savu kanāriņu šaķeti. Nu labi, ja tu man pateiksi, kur šitādi te rītsvārki mētājās, es tev pastāstīšu, kur es to savu žaketu dabūju. Labi, stāsti. Nē, tev ir jāstāst pirmajam, tā mēs norunājam. Vispirms tu, un pēc tam es. Ok. Atļauj, es tikai apsēdīšos. Jo tas būs garš stāsts. Vai, cik tas ir jauki. Kā jūs iedomājaties mūs apciemot, bērni mīļie? Sēdiet tā. Jūs taču tādu tālu ceļu esat braukšana. Nē, tās braukšana jau arī bija sēdz. Mēs labāk pastāvēsim, vai ne, mīļā? Es jau gan vismaz somu nolikšu. Jā, viņi man tagad tādu patstāvīgi dara, ko grib. Bet tas taču ir brīnišķīgi. Nē, nu, protams, ja runa ir tikai par sēdēšanu vai stāvēšanu. Ko tu tagad atkal turpini? Labi, tā, es uzlikšu kafiju, tikmēr jūs vēl varat pastāvēt. Jā. Bet tad pie galda marš un nekādas pretī runāšanas. Tā. Nu, un kā tad iet pa laukiem, ko? Vai, tagad gan tur ir jauki noteikti. Ja man nebūtu visa šitā lielā mājas kakla, es nevienu mirkli nedzīvotu pilsētā. Nevienu mirkli. Nu? Man tie pilsētas mūri. Te, pēc kakla. Jums te? Nu, lūk, samainīju to monētiņu un tirgu nopirku. Paga, bet tad jau iznāk, ka tev par to halāti jāpateic savam krustdēlam. Zīgim? Nu, kādēļ tad? Nu kā? Nu viņš taču atrada to maisiņu ar monētām. Kā? Nu, bet manās klavierēs. Paga, tad skatīsimies vēl tālāk. Nu? Kas to zelta maisu tur noslēpa? Nu, zināms, kas? Nu, Ženijs tēvs. Lūk, tad tev par to halāti ir jāpateic savai māsai. Pagai. Nu, tad skatīsimies vēl tālāk. Kāpēc tad Ženijs tēvs tās monētiņas tur noslēpa? Paga. Nu, jā, mainījās laiki, un virsleitnants Krumovits baidījās, ka čekis tās atņems. Tā? Nu, moin! Bet tad jau iznāk, ka tev par šito smuko halātu ir jāpateicas Kremlim. Nu, moin! Vai tad Rainitiņa ir izlēmusi mācīties tālāk atkal? Jā, vai cik skaisti? Tā es esmu nolēmusi. Jā, viņi jau man tagad tādu patstāvīgi. Nu, tas ir vienkārši patīkami. Ir jāmācās līdz mūža galam. Mums Latvijai tagad ir vajadzīgi ļoti gudri cilvēki. Nevis veikli tādi veikloņi, bet gudri un kurtaisni. Policijas akadēmijā. Ak, tā. Jā, nu nekas. Jā. Ko es jums sacīju? Ko tu teici, mēs jau dzirdējām. Saimniec, tad nu es iešu. Un šoreiz ar Alfu Trūstu tā kā uztraukumiem nav pamata. Jūs taču neesat pazīstami. Tie ir mums ļoti tuvi draugi. Kuri nu jau ir diezgan tuvu pilsētai. Rainita. Tibērija. To gan mēs vēl tā īsti neesam nolēmuši. Dravis. Drāvi. Tibērija. Jums tas vārdiņš gan tāds dīvains. Nu, jūsējais jau arī nav uz katra staba rakstīts. Te viņa tā. Jā, nu, uz redzēšanos tad, jā, es drīz būšu atpakaļ. Atā, te viņa īstenībā. Es esmu, protams, iepriecināts, ka viss šis notikums ir tikai pārpratums. Nu, varbūt kādu citu reizi, ja kaut kas, ziņojiet. Mēs darīsim visu, kas mūsu spēkos. Ziņosim. Beidzot, man erudīcijas virsotne atļauj man pasniegt šo neciro ziedu pušķi, kā apliecinājumu par tavu
Jā, nu paldies, draugs. Tikai es jau lūdzu, visi šie nepamatotie cildinājumi, tie man mulsina. Labdien! Labdien! Kas te notiek, Elmār? Tu esi apcietināts? Nu, mans stāstīns būs pavisam īss. Šitas elegantais praķītis skaitās iemainīts. Bet nav slikts, vai neko? Man der tā kā uzliec. Gan liekas, ka tās iepriekšējās īpašnieks ir bijis daudz būdīgāks. Nu, bija jau arī. Tā ir ziedoņa dēla žaķete. Ko drābis to tā vienkārši tev ņēma un atdeva? Nē, viņš jau dabūja pretī citu. Tu nestāsti, ka viņam būtu derējis tavu žaķeti. Nē, nu tā jau nemaz nebija manējā. Kā bija Gvīdo žaķete? Vēl labāk. Policistam arī var būt savu personiskā dzīve. Es jau iegriezos šeit tikai tā, garām ejot. Jā, Jaunkungs, tā kā uztraukumam nav nekāda pamata. Es tikai brīnos par jūsu lieliskajām latviešu valodas zināšanām. Jūs taču atbraucat no Hongkongas, ja nemaldos. Kā jūs man pazīstat? Zināmā mērā. Vecākais inspektors Marģers Kurmītis. Jūs taču esat Ilis patēvs, Tibērija. Nē, jums tiešām piemīt apbrīnojama erudīcija. Jūsu draugs nav jūs velti lielīgi. Pateicos, Kurmītis. Nē, nu ko jūs, man vienkārši ir laba atmiņa. Ilis par jums stāstīja daudz. Tiešām? Nu, es ceru, ka ne jau daudz slikta. Nē, tikai to labāko. Elmār, tu nevarētu uzvilkt kaut ko citu. Nu, mēs taču nebraucam uz kapsvētkiem. Jā, patiešām. Jā, es steigšos prom, jo būšu atpakaļ kā ātra doma. Jā, kas to teicis? Šekspīrs. Jā, Henrijs IV. Es neteicu, ka viņai apbrīnojams prāts. Es atstāju tevi inspektoru uzraudzībā. Droši, Elmāri. Šoreiz tavai draudzenei nekas nenotiks. Ko jūs ar to domājat? Neko? Absolūti neko. Un tagad es atbraucu, lai paskatītos, kad sākas sagatavošanās kursa. Nu, ja mēs atbraucam, lai padomātu un uzzinātu, vai vispār ir vērts, vai ne, mīļā? Mīļais, es atbraucu, lai iestātos kursos, un tu man atbrauc vienkārši līdzi. Nu, paga, kā tu domāji, viena pati lielā pilsētā? Tā Tifānija, tā arī jums kāda radniece? Tibērija, zaķīt, Tibērija. Nē, Tibiņa. Viņa ir Zaštoftu Elmāram, tā kā paziņa. Tā, jā. Vienkārši no Vietnamas viņa ir. Ārzemniece? Jā. Pagaid, bet kā viņš runāja latviski? Nu, jā, latviski. Viņa ir mācījusies mācījusies Hongkongā. O, to es saprotu. Jā, bet vairāk es neko par viņu nezinu. Nē, tāpēc, ka man nērti prasīt. Nē, nu, bet, protams. Un viņa man neko nestāsta. Nu, jā, nu, kāpēc tad, lai viņi jums stāstītu, ja jūs neprasāt? Mīļais, ja tā augsti skolotāja tevi tik ļoti interesē, varbūt izēj pagalmā un paskaties, vai tā Tibiņa tevi tur negaida dravīt. Es tomēr nesaprotu. Kā jūs tik labi runājat latviski? Tur nav nekā, ko nesaprast. Man aizved no šejienes prom, kad man jau bija 10 gadu. Piedodiet. Ko jūs, Jankundze, piedošana jālūdz man, jo es aizkāru sāpīgu stīgu jūsu dzīvē. Nu, tagad jūs esat ieradusies, lai sameklētu savus vecākus. Jā. Tikai es nezinu, vai tas man ir vajadzīgs. Nu, jā, tas ir tāds kutelīgs jautājums. Nu, varbūt mainīsim sarunu tēmu. Jā. Jums ir tāds īpatnējs vārds. Bet pēc manā informācijā esošām ziņām Latvijā ir vēl kāds cilvēks, kuru uzrunā
tādā pašā vārdā. Tiešām interesanti. Jā, tas ir interesanti. Un interesanti galvenais ir tas, ka šī persona ir tādā pašā vecumā kā jūs. Un es esmu pārliecināts, kā arī ļoti līdzīga jums. Ko jūs sakāt? Nē, kad jūs viņu satiekat, jūs viņu varētu pasveicināt no manis. Jau bez šaubām. Jo man ļoti bieži iznāk būt benzīntankos. Un man ļoti patīk braukt ar motociklu. Jā, nu, bet tad jūs man varētu pavizināt kādien inspektora kungs. Vecākā inspektora kungs. Visu labu. Nu, es jau visu laiku raustos, ka tas drāvis kādu dienu neatbrauc un neiedomājās man to žaķeti atprasīt atpakaļ. Pagaid, bet vai tad jūs to mājiņu nenoslēdzāt uz mūžu? Nu, tur jau ir tā lieta, ka nē. Es teicu uz pāris dienām. Jā, pāris dienas jau tagad sen būtu pagājis. Nu, ka? Bet ja tu būtu godīgs cilvēks, Leonīd, tu to žaķeti viņam sen jau būtu aizgādājis. Tieši otrādi. Ja tas ziedoņa dēls būtu godvīrs, tad viņš man sen jau to manu žaķeti būtu atskapējis atpakaļ. Nu, bet tu taču teici, ka tā ir Gvido žaķete. Nu, tā vēl jau vairāk. Leperam tais Migavas salās tas praķis būtu noderējis. Klausies, Dravīt, un kā tad tam tavam tēvam iet? Nē, nu kā jau laukos, raujas, protams. Un uz Rīgu nemaz netaisās, ne? Nē, nu kā, ja visi par Rīgu daudzīsies, kas tad strādās, ko? Strādās, izstāst man, kas tur tik daudz tagad ir darāms. Tagad ženīstānt, jo viss laukos ir mehanizēts, nav tā kā klaušu laikos. Pagaid, tūlīt jāķers klāt bietēm. Tur katrs rokas ir svarīgas. Vai, varbūt, ka es varu aizbraukt palīgā, ko? Nu, ženīstānt, nu tas taču nav sieviešu darbs, to taču dara ar traktoru. Bet jūs gan tāpat varat atbraukt pie mums ciemos. Ziedonis priecāsies. Jā? Labi, ka es atcerējos. Tēvs atsūtīja ciema kukuli. Un vēl kas. Nu? Vai tas Leonīds te nav kaut kur redzēts? Viņa reiz mēs apmainījāmies ar tām, žaķetēm. Ar tevi. Jā, man viņas baigi neģelda. Jā, klausies, šodien viņš te nav neko tā daudz mētējies apkārt. Bet tu aizēji pie Arčija. Arčijs vienmēr zina par tām kapitāna gaitām. Un bez tam viņš arī ļoti priecāsies tevi redzot. Noteikti aiziešu apciemošu jūsu mākslinieku. Jā. Bet tu mani pagaidi. Nu, ej, baidies, ka es pazudīšu. Nu, tu jau redz man tagad tāda patstāvīga. Patstāvīga, zinām, jā. Nu, ženīs tā. Nu, iedod viņam izlasīt Jānu Zālīti. Nu, labi, Arčā. Apļāpājuši esam. Čau. Nu, visapkārt neizslepnis pienāca. Kāda runa? Čau. Arčā! Aizbarikādē šitās durvis. Ātri. Sveiks, Arčī! Leo! Nu, te viss kārtībā, klausies, mainamies atpakaļ, man tas tavs praķis, tiešām ir par mazu, Piedod man. Man tas negāja tik ātri. Nu, kā ir? Super! Tā būs vēl labāk. Nu, ejam trusi!